Re, viss ēters ir te! Lai teiktu paldies ārstiem, kuri spītējot naida runai internetā un pat pandēmijas apšaubīšanai, paliek savā vietā un turpina cīņu par dzīvībām, šodien pie Stradiņa slimnīcas A korpusa tapa milzīga ziedu sirds. Un tas ir būvniecības veikala dāvinājums mediķiem un reizē aicinājums turēties un izturēt, turpināja Kīnca. Šiem ziediem bija jāiepriecina dzimšanas dienās, vārda dienās, atzīstoties mīlestībā. Taču stingrajā lockdownā tie paliktu nenopirkti. Tādēļ uzņēmums nolēma visus grieztos ziedus nogādāt šurp. Mēs nodarbojamies ar labdarību, dāvinam ziedus visiem, novēlam izturību, pašiem veselību. Spēku visu to izturēt. Mēs ar šiem ziediem vēlamies pateikt paldies mediķiem. Ārstiem, medmāsām, sanitāriem, neatliekamās palīdzības dienas darbiniekiem, medicīnas studentiem, visiem, kas ikdienā no visas sirds cenšas glābt cilvēku dzīvības. Cerība, ka mēs varam būt vienoti, atmest malā savu egoismu un beidzot būt izpalīdzīgi viens pret otru. Un mīlestība ir visam pamatā, jo mediķu mīlestība pret darbu un cilvēkiem palīdz viņiem strādāt pār saviem spēkiem šobrīd. Ziedu sirds netop ātri. Vispirms no ķieģeļiem izliektās karkasu, tad ar metāla sietu veido pamatu. Un tikai pēc tam katru ziedu novieto savā vietā, piepildot sirdi ar ziedu saturu. Tas ir milzu darbs. Atvesti 30 tūkstoši ziedu. Ar šo žestu mēs vēlamies pievērst arī sabiedrības uzmanību tam, ka vakcinācija ir vienīgais saprātīgais ceļš, lai mēs visi izdzīvotu un sadzīvotu ar COVID-19. Uz brīdi atraušies no darba sirds tapšanu vēro arī mediķi. Burvīgi izskatās no paša rīta, jau tik jauks garstāvoklis, ja puķis smuks, saulīts, spīt, uzreiz pilnīgi cita iedvesmā darbām ir. Tas ir tāds ļoti jauks žests. Tas atbalsts ir ļoti liels, neatkarīgi no tā, ka mēs dzirdam arī pretējus viedokļus. Tomēr tas lielais viedoklis tomēr ir tāds, ka cilvēki mums atbalsta un saprot un jūt mums līdzi. Grūti, ļoti grūti, tāpēc, ka pacientu skaits ir liels un ikdienas palielinās. Un tas ir tikai tas ieskrējienas sākums, un mēs īsti vēl neesam tā kā emocionāli atkopušies un atpūtušies no iepriekšējās reizes, kad mums jau ir jāturpina šajā reizē, kas ir jau daudzas reizes smagāk nekā iepriekšējā reize. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.